Strīpaini, melnbalti, pūkaini un gludspalvaini, mežonīgi un mīlīgi, slimi un arī pilnīgi veseli kaķi nav pasargāti no tā, ka kādu laiku par mājām tiem kļūs dzīvnieku patvērsme. Līdz ar Kuldīgas novada dzīvnieku aizsardzības biedrības mīļās Ķepiņas īstenoto līderu projektu kaķu mājas izveidošana, mazinājusies problēma par bez saimnieku palikušo kaķu izmitināšanu patversmē pēc pašvaldības apmaksātā perioda, kas ir 2 nedēļas. Jo 14 dienās, diemžēl, reti kur dzīvnieku var atdot arī. Tāpēc vienkārši pēc 14 dienām mums vairs nebija kur likt tos dzīvnieciņus. Viņiem pietrūka vietas vienkārši, jo tad ir jāizlēm vai mēs viņus midzinām, bet tas nebūtu tā kā humāni, ja dzīvnieks pa 14 dienām viss normāls vesels, viņš nemidzinās, un tāpēc arī radās tā doma, kad vajag rakstīt to projektu. Par projektu naudu iegādāt 8 tērauda būri, kas pasūtīti no Amerikas, jo Latvijā tādus neražo. Svarīgs bijis to materiāls, kas ir labi kopjams un dezinficējams, lai nākamais tā iemītnieks nepārmantotu iepriekšējā kaitis. Vienā būrī var mitināties viens pieaudzis kaķis vai arī vairāki kaķēni, kuriem nu tiek dot iespēja arī pēc karantīnas laika beigām gaidīt savu saimnieku. Tie tiek izmitināti šajā telpā, un tad viņi dzīvo vairākas nedēļas, vairākas mēnešus vai vairākas gadus, kamēr atrod savu saimnieks arī. Patversmes darbs ir vienkārši, kas ķer visus tos ielu kaķīšus arī, un tad ir tā, kad nevaram ievest un noķert jaunus, kamēr tie, kas ir patversmē, nav atdotu. Nav labi, ar zinām nekādi saimnieku, vai ne? Tā, es domāju, tur mums kaimiņos ir, tur ir vesels kaķi. Un par vajadzību palīdzēt kaķiem, kas klīst pa pilsētas ielām, nonākt gādīgās rokās, cilvēku dzīvnieku patversmē ziņo vai ikdienas. Vispriecīgākie mirkļi šajās telpās esot, kad kāds no dzīvnieciņiem tiekot aizvests uz jaunajām mājām. Bērni uz patversmi nereti atnākot vienkārši tāpat paskatīties. Kuldīgā vakara ielā 5 dzīvnieku patversme ir Maritas Līdekas veidots uzņēmums, kas darbojas kopš 2010. Gada. Vienlaicīgi tajā var uzturēties līdz 20 kaķiem un 5 suņiem. Sirdsliet tā ir, jo bez tā, ja es pat kā veterinārs nestrādāt, tad laikam tā uzturēšana nebūtu iespējama arī, jo viss, teiksim, vakcinācijas, viss apkalpošana, viss slimošanas, viss lietas, ir, ja tas būtu jāpērk kā veterinārs pakalpojums, tas laikam būtu padārgi. To noteikti nevarētu uzturēt arī, jo tāpēc arī lielākā daļā Latvija tagad veidojās tās patversmes, kas ir veterinārā ārstu veidotas. Tas spēks jau arī ir tajos dzīvniekos patiesībā. Patversmē šie dzīvnieki jau, es teiktu, tā pateicīgi, ka viņi vispār ir savākt no ielas un ka viņus kāds izārstē. Un viņi patiešām ir pateicīgi, jo tā, ka, teiksim, es teiktu, ka man te kāds ir sakodis vai saskrāpējis pa šiem gadiem, kamēr strādāju, nemaz tā nav bijis neviena reize arī. Projektu kaķu mājas izveidošana Kuldīgas novada dzīvnieku aizsardzības biedrība mīļās Ķepiņas īstenojas par aptuveni 5000 eiro no līdera programmas un 10% pašvaldības līdzfinansējumu. Jolanta Hercemberga, Ivo Perševics, Skrundas televīzija. Lai stāk pakaļ, jo pašvaldība redz gatavot.